Mums izdevās parunāties arī ar Ukrainas karavīriem, ar Ukrainas armijas karavīriem, kuri atbrīvoja Šofta ciemus Urožaini un Staromajorski. Kāda tad ir tā situācija uz nulles līnijas? Un kaut ciemi kaujās ir sagrauti un neapdzīvoti. Redzams, ka visur mētājs sašauta bruņotehnika un mīnas ir bīstami. Tas teritorijas var būt mīnētas. Un karavīri, ar kuriem runājām, kas arī atbrīvoja Urožaini, viens no viņiem, starp citu, ir apmācīts Latvijā par snaiperi, un viņi ir motivēti cīnīties tālāk. Lūdzu video. Šis ir pēdējās nedēļās no Krievijas okupācijas atbrīvotās vietas dienvidu austrumu frontē Donetskas apgabalā netālu no administratīvās robežas ar Zaporīžas apgabalu. Neskučnev ciems, ko Krievija bija sagrābusi vairāk nekā gadu, tika atbrīvots jūnijā. Pēc Krievijas okupācijas un smagajām kaujām ciemā viena pēc otras rindojas sagrautās mājas. Šis jau ir Ukrainas pretuzbrukuma ietvaros atbrīvotās teritorijas šovasar. Šajā gadījumā Donetskas apgabalā šobrīd dodamies frontes virzienā Urožainis, kas ir viena no pēdējām, kas tika atbrīvota pavisam nesen. Dodoties tālāk uz dienvidiem, ar vien vairāk var sajust un dzirdēt frontes tuvumu. Un vien dažu kilometru attālumā arī jau saskatīt. Šis ir krievu tanks, kas iznīcināts Ukrainas pretuzbrukuma ietveros šajā vasarā. Tur tālāk ir redzami dūmu stabi, melnu dūmu stabi, kas kūp tur atrodas Urožaine. Un tur šobrīd atrodas arī fronte. Notiek smagas kaujas. Ukrainas armijai cenšoties virzīties tālāk uz priekšu, lai atbrīvotu teritorijas. Pa ceļam iznīcināta armijas tehnika. Šo Krievijas karaspēks izmantoja, lai no attālumu izšautu lādiņus, kuros atrodas kājnieku mīnas, tās izskaitot Ukrainas karavīru priekšā. Redzams, ka daļā stobru vēl atrodas ar mīnām pildītie lādiņi. Ierodamies Makārivkā. Tobrīd šis ciems apmēram 3 līdz 5 km līdz frontes līnijai. Driskās sarauti koki un reiz vairāku simtu cilvēku apdzīvoto māju gruveši. Arī šeit apšaudēs viss iznīcināts. Starp artilērijas dunu dzirdama vien lauku baloža dūjināšana. Daudzviet okupācijas spēku simbolika zēburti. Cilvēku te vairs nav. Gruvešos aizslāja melns kaķis. Šeit var saftapt vien bijušos mājdzīvniekus. Visur joprojām mētājas sprādzien bīstami priekšmeti, gan kājnieku mīnas, gan pret tanku. Ir bīstamība, ka šīs vietas var būt mīnētas. Ukraiņu karavīriem atbrīvotajās teritorijās jārīkojas uzmanīgi. Šīs te ir Krievijas pretanku mīnas, taču tās nedrīkst aiztikt. Ukraiņas karavīri to neaiztiek, jo, kā viņi paši saka, zem tām var būt atstāts arī kāds pārsteigums. Tālāk Ukraiņas karavīri mums neļauj doties, apšaudēs pārāk bīstami. Pāris kilometrus no Makārivkas jūlī nogalē atbrīvotā Staromajorske un uzreiz aiz upes šomēnes atbrīvotā Urožaine. Bet tikāmies ar karavīriem, kas atbrīvoja Urožaini un citas vietas un atradās savās pozīcijās elpas atvilkšanai. Starp viņiem snaiperis ar segvārdu Džiaģa Goga, jeb tēvocis Goga. Viņš snaipera prasmes ziemā apguva apmācībās Latvijā. Apskatījis arī Rīgu. Viņš uzņemšanu Latvijā raksturoja kā labu un siltu. Izceļ daudzos Ukrainas karogus ielās. Pretuzbrukuma laikā viņa uzdevums ir gan gādāt par vienību drošību, gan iznīcināt ienaidnieku. Tālu skatīties un vērot, kā mums mācīja Latvijā. Pamatā kā snaiperiem mums jāskatās līdz un jāsargā savus apakšvienības vads. Jāskatās pamalām, lai viss būtu labi, un ierodas iespēja strādāt atbilstoši profilam. Sešas dienas Urožainē, atbrīvojot ciemu un nostiprinot pozīcijas, pavadīja arī triecienvienības komandieris ar segvārdu TikTokeris. Viņam patīk filmēt. Profesionāls arī instruktors armijā 5 gadus, atbrīvoja Staromajorski un pāri upei Urožaini, arī bija tuvu nāvei. Bijām Staromajorskā un bijām Urožainē, bet motivē tikai viens – tā ir mūsu zeme, un mēs par viņu kā cīnījāmies, tā cīnīsimies. Urožainē smagi bija pārkļūšana pāri upei, ūdens līdz jostas vietai, visi puiši samirkuši, bet tur neko nevar darīt, galu galā esam kājnieki, ir jādara. Puiši būs samirkuši, netīri, nemazgājušies, visiem tam ir jāaiziet cauri. Tikām pāri upei, gājām ne pa mežu, bet koku strēli, neredzējām, kas tur ir, kas tur nav.
te čuješ zvuki uže naših neadekvatnih. Kad jau sāc dzirdēt mūsu pretiniekus, neadekvātos brāļus, tad jau tu sāc domāt citādi. Tu saproti, vai nu viņi tevi, vai tu viņus. Un viss, viņi slēpjas, mēs slēpjamies. Un pienāk brīdis, kad viņi sāk vālēt spēcīgāk. Pa diennakti nevar aiziet līdz noteiktajam punktam, jo pa tevi vālē minmetējs, pa tevi vālē tanks. Uražainē, kad sēdi mājā un pat tevi atlido 120 mm mīna, kad tēmēti pa māju kādas desmit tādas atlido. Tam mēs pareizi, slavu Bogu, vizeli, nu, ot, nezināju, ot. Tur mēs nosēdējām, paldies Dievam, izdzīvojām. Tur jautri nebija. Mēs sapratām, ka burtiski katra minūte var kļūt par pēdējo. Bukvaļno kažnā hvalīnā, vienā, mūs iestāt samai krāņi, tipā, i visu. Visus karavīrus kāds gaida mājās, arī tiktokeri, sieva un meitiņa, kurai drīz apritēs 4 gadi. Viņš cīnās viņa dēļ, un retās iespējas apciemot ir gan prieka, gan skumju pilnas. Tu atbrauc mājās, un ne viņi grib, lai tu brauc prom, ne tu gribi braukt. Bet tu saproti, ka tas ir tavs darbs, ka citādi nevar. Dodies tikai uz priekšu, tikai uz priekšu. Ir pagrūti. Kad atbrauc mājās, ir grūti. Bērns nelaiž, un tu sev apsoli tikai vienu. Es vienmēr atgriezīšos. Rītkārš var beigties, bet parīt atkal sākties, saka karavīrs, tādēļ atslāp nedrīkstēs arī pēc kara beigām, ko viņš definē kā visu Ukrainas teritorijas atbrīvošanu. Šī mērķa sasniegšanai būs jāpārvar dienvidu atklātās un Krievijas samīnētās dienvidu stēpes. Makārivka ir atbrīvota, taču tur tālāk jau ir citas apdzīvotās vietas un aiz nesen atbrīvotās Uružainas, dažus kilometrus uz to pusi, Ukraina turpina savu pretuzbrukumu. Gins Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Donetskas apgabala Ukrainā. Un šajos attēlos mēs savukārt varam redzēt, kā Makārivka, kur jūs tikko redzējāt sižetā, izskatījās pirms Krievijas pilnapmēra iebrukuma Ukrainā 2018. Gadā. Vienu no ēkām šajā ciemā ar otrā pasaules kara laika pieminekli. Un kā viņi izskatījās tagad augustā, pirms dažām dienām, kad mēs apmeklējām šo te ciemu pēc vairāk nekā gadu ilgušās Krievijas okupācijas.